garīgais skolotājs, tad arī ļoti aktuāla tēma mūsdienās. Nu, principā visas ir aktuālas tēmas, bet katram cilvēkam ir tie attīstības periodi, posmi, kad viņam vienā mirklī tas kļūst ar vien aktuālāk un aktuālāk. Ja? Tad par garīgo skolotāju, tad parasti cilvēkā prātā jau kas notiekās. Iztēlojas to, ka tas ir kāds cilvēks, kurš obligāti sēž, meditē, atrodas kaut kur ārpus cilvēkiem, viņš pilnīgi ir norobežojis, lai pie viņa tiktu. Tā gluži nav, jo kas notiekās? Notiekās tā, ka garīgā skolotāja uzdevums ir izvest ārā citus cilvēkus no viņa paša izveidotā meža. Tas ir viss notiek prātā. Ja? Jo cilvēks tiklīdz ar savu maņu orgāniem savās apkārtē informāciju, un viņš cenšās piepildīt un iet pāri spēkiem savējiem. Ja? Kas notiekās? Tur parādās stress, tur parādās neapmierinātība, agresija, dusmas, viss tad parādās pilnīgi visas emocijas, kas ir neapmierinātība ar sevi. Tā ir konflikts ar sevi reāli. Un garīgā skolotāja uzdevums ir vienkāršiem soļiem parādīt īstenībā citu virzienu, citu domāšanas veidu, lai cilvēki savā steigā spētu vienkārši mierīgi apsēsties vai pabūt un uzdot tos jautājumus sev un nedaudz pamainīt skatījumu, ja? Jo kas notiek, kas tik līdz mēs pamainām savu skatījumu prātā, mums rodas tāds īstenībā, atklājās jauna ēra, jauna, teiksim, iespēja uzzināt kaut ko vairāk par sevi, saprast sevi. Un tajā mirklī, kad mēs sākam meklēt šīs atbildes uz to jautājumu, ko mēs galvā uzdevām, mēs iegūstam arī īstenībā mieru, jo mēs esam izkļuvuši ārā no tā cikla, prāta, kurš uz laiku griez, teica, klausies, tas nav pārējais, tas ir pārējais, tas, nu, mēs sākām sevi šaubīt, saustīt, ja, un pārdzīvot par to, ka mēs kaut ko dzīvē nevaram realizēt, kā parāda tur reklāmās, kā parāda filmās, kā pastāsti grāmatās, un ka tagad tā ir jābūt, ja. Un cilvēks tajā mirklī skrienot pakaļ tam visam, viņš reāli pazaudē to iekšējo mieru, nu, kad klausies, nu, es esmu īstenībā vesels cilvēks, es pieceļos no rīta, man ir labi, man ķermenis ir atslābināts, es varu pārvietoties, smaidīt, satikties ar cilvēkiem, runāt, stāstīt dažādas lietas. Lūk, tas, uz ko tad īstenībā cilvēks dzīvē visu laiku gribās tā kā tiekties, jo kas notiekās? Tajā mirklī, kamēr prātā mēs laiku atkārtojam, ka mums kaut kas ir jāsasniec, kaut kādā veidā ir jāizdara tas viss, ja? Tas nozīmē to, ka mēs uz sev uzdzinam tādu milzīgu stresu, iedomājies tāds, tā kā, nu, balons, paņemsim to pašu balonu. Mēs pūšam balonā gaisu, tās ir tās domas, kuras mēs savā prātā visu laiku pūšam iekšā, ja? Un tajā mirklī, kad mēs kamēr pūšam, ja? Mēs to gaisu tā kā saspiežam vienā vietā, ja? Jo tas viss gaiss atrodas balonā. Un tiklīdz tas viss atrodas vienā vietā, tas nozīmē to, ka vienā mirklī var arī pārplīst. Nu, tieši tāpatās ir balons var pārsprākt no gaisa daudzuma, vai arī, teiksim, var pārsprākt ķermenis noteiktā vietā. Nu, vai tur kāja, vai roka, vai teiksim, vai, nu, tas ir atkarīgs no emocijām. Kuras tad mēs emocijas un domu formas piespiežam tajā balonā? Un tādā veidā, īstenībā, tad garīgā skolotāja uzdevums arī ir mierīgi vienkārši, lai cilvēks nomierinās, lai viņš pastāstu dzīvīt ar citu skatījumu, ar citādāku domāšanas veidu, lai uzdot citādākus jautājumus dzīves, lai izprot to, ka īstenībā tās likumsakarības, kas mums ir dotas, jā, viņš vienkārši parāda ar savu klātbūtni, ka var cilvēks būt mierīgs. Viņš var šajā pasaulē vadīt savu prātu, vadīt savu ķermeni, savas sajūtas, izprast notikumus, apzināties, lai tikai citiem cilvēkiem nu, parādītu, ka jā, klausies, reku, ir tādas iespējas. Nu, ņem dari, ja vēlies. Jā, var parādīt tos soļus, kā no turienes izkļūt ārā. Var parādīt risinājumus. Jā. Taču tas svarīgākais ir tas, ka cilvēks sev iekšienē viņš pieņem to, klausies, jā. Es pamēģināšu, pārbaudīšu, es izveidošu to. Un viņš pats cilvēks savā prātā testē. Un tāpēc ir svarīgi būt tādiem garīgajiem skolotājiem, kuri tādi ar vienkārši tiešām ar praktiskām lietām parāda, pastāsta, lai cilvēki nu, iegūst tādu lielāku laikam izpratni par dzīvi. Tik, līdz cilvēks iegūst izpratni vairāk, viņam jau vairs nav vajadzīgs skriet, jo skrien parasti tie cilvēki, kuri nezin, ko tad īsti grib, viņi tik
tikai vienu domu izdomājuši galvā un visu, un viņi to redz un cenšās sasniegt to visu, jā. Ka tas tā kā primārais vajadzība, un katram cilvēkam ir tās primārās vajadzības, tāpēc ir jāizprot tavas savas vajadzības, kas notiekās, savas vēlmes, savu prātu, savas ķermenes, savas sajūtas. Tādēļ arī var droši apstīties, ko es esmu lācis par šo laiku, lai izprastu sevi vairāk, lai saprastu, kas notiek ar mani. Mājaslapā horoman.eu, tāpat tās arī sociālajos tīklos, un tur, kur es dalos vienkārši ar to pieredzi, ko es esmu apgūjis. Un ja tas tev palīdzēs tikt ārā no tā cikla, kurā tu šobrīd atrodies, un kas rada neapmierinātību iekšu, tad mans darbos izdarīs. Tad tas ir tas, ko es īstenībā vēlos cilvēkiem nodot, jo pats esmu vienkārši izdzīvojis dzīvē tik daudz tādas situācijas, kas mani neapmierināja. Un uz tām es meklēju daudz atbildes. Un tiklīdz viņu atrodu, viņš ar vienu savā prātā spēja atlaist to veco informāciju un virzīties uz priekšu, darot to, kas īstenībā man ir jādara dzīvē. Un mums katram ir jāsaprot, kas mums ir jādara. Tāpēc, nu ko, aiziet, atrodam to, ko jādara, un daram apkārt tie vidi laimīgāk. Visas attiecības arī uzlabosies savā starpā.